Labvakar, manī ir skatītāji. Laipni lūdzu jūs uz manu raidījumu. Dīmonu stāstu pasaku laiks. Es paldies par parakstīšanos uz manu raidījumu, par jūsu laikiem, komentāriem un ziedojumiem. Visu informāciju par ziedojumiem jūs varat atrast komentārā. Visu, ko jūs vēlat man. Lai jums trīs kārt atgrievas atpakaļ. Turpinām lasīt Bībeles stāstu un šodien vienas stāsts sauksies Jēzus nāve. Mateja evangēlija. Ārpus Jeruzalemes pilsētas bija Golgatas kalns. Tā bija soda vieta. Tur karavīri veda Jēzu un divus noziedzniekus, lai sistu krustā. Jēzus pats nesa savu krustu. Golgatas kalnā karavīri pienagloja Jēzu pie krusta. Līdz ar viņu krustā sita arī abus ļaundarus. Vienu Jēzu pa labu, otru pa kreiso roku. Jēzus sāpēs nevaitē. Viņš aizlūdza par saviem vajātājiem, sacīdams, Tevs piedod tiem, jo tie nezin, ko tie dara. Priesteri un pilsētas vecajies saimoja Jēzu un sacīja, ja tu esi Dieva dēls, kāp zemē no krusta, tad mēs to ticēsim. Arī viens no ļaundariem viņu zaimoja un sacīja, ja tu esi Kristus, tad glāb sevi pašu un mūs. Otrs viņu norāja, tu nebīsties Dieva, mēs saņemam, ko esam pelnījuši. Bet šis nekā ļauna nav darījis. Pagriezis galvu pret Jēzu, viņš sacīja, kungs, piemini mani, kad tu nāksi savā valstībā. Jēzus viņam atbildēja, patiesi es tev saku, šodien tu būsi ar mani paradīzē. Pēc kādā laika Jēzus sacīja, man slāpst, karavīrs uzsprauda etikī. Mērcēta sūkli uz stiebra un pacēla to pie Jēzus lūpam. Etiki paldies Jēzus sacī, viss piepildīts. Tevs, tavās rokās es nododu savu garu. To sacīs Jēzus nokāra galvu un nomira. Tajā brīdī saule aptumšojās un notika liela zemestrīce. Virsnieki un sargi, kas to redzēja, sacīja, tiešām viss bija taisnis cilvēks un Dieva dēls. Tiešām šis bija taisnis cilvēks un Dieva dēls. Vakarā Jēzus miesas noņēma no krusta un guldīja klintī izcirstā kapā. Kapā ieeja aizvēla priekšā lielu akmeni. Tā lūk, mani mīļie. Jūs paldies un uz trīs tikšanos. Atā!